Re! Viss ēters ir te! Jauns posms ceļā uz jaunās 14. Saeimas vēlēšanām. No šodienas sākusies kandidātu sarakstu iesniegšana. Un pirmie divi politiskie spēki jau šodien steidza pieteikties dalībai vēlēšanās. Plašāk stāsta kolēģis Ģirts Zvirbulis. Kā pirmie šorīt Centrālās vēlēšana komisijas durvis vēra apvienības attīstībai par pārstāvi. Šajā sarakstā apvienojušās trīs partijas – Latvijas attīstībai, izaugsme un kustība par. Mēs, protams, priecātos par vēlētāju atbalstu, kurš būtu tikpat liels vai vēl lielāks, kādu mēs saņēmām pirms 4 gadiem. Es ceru, ka mūsu vēlētājiem ir pamats vērtēt, ka mēs esam pildījuši solījumus. Šodien savu sarakstu iesniedz arī politiskā partija Stabilitātei. SKDS reitingos tā gan ir zem 5% barjeras, taču partijas līderis pārliecināts, tai izdosies iekļūt gan Saeimā, gan valdībā. Mēs obligāti pārsniegsim 5% barjeru uz dotu momentu politiskajai partijai Stabilitāte ir centristi. Mēs uzskatām, ka pilnīgi visi politiskie spēki, kas būs pāri 5% robežai, ir tiesīgi un tam tā arī jābūt. Visiem pilnīgi ir jābūt koalīcijā tā saucamā un jāveido ministru kabinetu. Pirms 4 gadiem 13. Saeimas vēlēšanās startēja 16 saraksti. Šogad kandidātu aktivitāte varētu būt līdzīga. Šobrīd interesi iesniegt kandidātu sarakstus mums ir izrādījuši 14 partiju apvienību pārstāvi. 13 šobrīd ir arī izņēmuši lietotāja tiesības, lai mūsu sarakstu gatavošanas programmā, kurā ir jāsagatavo saraksti. Līdz ar to šo interesi jau var uzskatīt tādu nopietnu. Saeimas vēlēšanās drīkst startēt tikai partijas, kas dibināts ne vēlākā gadu pirms vēlēšanām un kurās ir ne mazākā 500 biedru. Sarakstu pieteikšana turpināsies līdz 2. augustam. Ģirts Zvirbulis, Ivar Žepickis, Igors Stāts, Latvijas televīzija.